pēc lielā skrējiena, kas jums būs. Un paldies Puķīšu kungam par šo tīdēju, kas jau gan noslēdzot jūsu sezonu, gan arī atklājot šis tas skrējiens, domāju, ir laba ļoti ideja. Un pēc skrējiena, lai būtu arī kaut kāds saldumiņš, Lielvārds Novada pašvaldība dāvina jums svētku klinderi, ko jūs pēc šī skrējiena varēsiet notiesāt. Novēlu jums tikpat saulainu, īsti veiksmīgu šo te 1. septembri un pēc tam arī visu atlikušo mācību gadu. Lielvārds Novada sporta centrā ir sācies jauns mācību gads. Varbūt tās šīs mācību gada iedalījums varbūt ir ļoti interesants, jo lielākā daļa 3. augustā atsāk treniņu procesu. Ja treniņu procesu trenējoties floorbolā, vieglietis sāks un tenisista aktīvo darbību sāks ar septembri, bet tik un tā, zinot, ka 1. septembri visi ies uz savām skolām, jā, tad mums ir jāmēģina arī šos te sportiskos cilvēkus savā kopā un mēs izvēlējamies šo lielisko 29. datumu pirms skolas, ka visiem vēl ir brīvs un mēs esam visi šeit. Vienmēr var gribēties vairāk, bet bija tāpat daudz. Skrējiens notika, skrējiens tā ir tradīcija, mācību gadu beidzam, mācību gadu sākam, un tagad jau visa smagā sezona priekšā. Dalībnieki bija vairāk krietni pāri simtam, skaidot arī to, ka bija gan vecāki, gan līdzjūtie, gan atbalstītāji. Jā, un skrējiena garums bija tūp 500 km. Šodien mēs pēc lieliskā skrējiena, kurš jau ir noslēdzies dotajā brīdī, mēs sākam spēlēt basketbolu. Protams, te ir mazliet tāds pārmetums basketbolistiem, jo basketbolisti nepiedalījās skrējienā, kas tomēr ir arī pulciņš vismaz 20 cilvēku. Jā, bet nu, viņi varbūt nogurst, jā, un viņi gatavojas nopietnām spēlēm. Tad mums ir pludmales volejbols, trijās vecuma grupās ļaujam arī spēlēt sportskolas audzēkņiem, lai viņi arī uzspēlē šo lielisko spēli. Tad mums ir zālē floorballs, īsts cukurs. Šodien mēs redzēsim floorball laukumā divus visu laiku labākos floorballistus, Pēda Freimani, Ati Blindu un leģendāro floorballistu, kurš jau ir beidzis karjeru, Aināru Škevicu. Tā kā aicinām, skatāmies un, protams, visi mūsu mazie, sākot no 8 gadu vecuma, parādīs, ko viņiem ir par augustu mēnesi iemācījušies. 15.00, tas, kas varbūt šogad nav vēl lielvārdē bijis, mēs organizējam ritmibraukšanas satisības, sākot bērniem no 2 gadu vecuma, Edgara Kalniņa stadionā. Nu, būs dažādas grūtības pakāpst rasi, mēs arī ceram uz lielu dalībnieku atsauksim, jo te jau var redzēt, ka cik daudz riteņi ir jau ir gatavs startēt. Sports centrs pateica paldies tiem, kuri ir beidzot iegūši diplomu, var pilntiesīgi strādāt pilnā apjomā. Tas ir Rikards Šarendo tenis treneris un tas ir Kaspars Krēmanis, kurš beidzot arī neklātienes kursu ir izgājis pilnībā un saņēma diplomu. Un visbeidzot arī suminājām studentu Jānis Alcēvičs, kuram vēl ir 2 gadi jāmācās. Mēs viņam novēlām, kā saka, labu ceļu vēju un arī iegūt šo trenera diplomu.